Raidījumu piedāvā Ogres novada pašvaldība un Ogres novada kultūras centrs. Per me lasciò dovizi amori e le pompose feste o vaglia maggia vezza vede schiavo ciascun di sua bellezza ed or contenta in questi ameni luoghi tutto scorda per me Yeah.
terrei la voglia fede della sì dell'universo me morrei io vivo quasi io vivo quasi ciel io vivo in ciel dell'universo in memore io vivo quasi in cielo sì, io vivo quasi in cielo io vivo quasi in cielo Mums ir tas gods uz dzīvā skatuves ogrē šeit sveicināt Latvijas Nacionālās operas un baleta tenoru Mihailu Čurpajevu, kā arī viesmākslinieci soprānu Viktoriju Pakalnieci un koncertmeistari Veroniku Rinkuli. Pie mums nesen viesojās arī operetes teātris, kurā mēs varam saskatīt tādas žanriskas līdzības un tomēr, kas tad īsti ir opera? Kā mēs varam definēt operas galvenās iezīmes, lai nākot uz operu, mēs skaidri arī zinām, ka nu, tur nebūs ne rock koncerts gluži, ne arī popmūzikas koncerts. Nu, es varbūt drusku pakomentēšu. Opera pirmkārt ir muzikāla drāma. Un muzikāla drāma, kura sevī apvieno diezgan daudz žanrus. Rečitatīvu, ariozo tipa dziedājums, ārijas, tur ir terceti, kvarteti, kori, piemēram, ļoti daudz, ja, teiksim, bet arī cita veida māksla, piemēram, horeogrāfija, ja, kas arī ir ārkārtīgi svarīga, tāpat scenogrāfija un vispār māksla kā tāda, ja, jo operas uzvedums ir vesela pasaule, vesels tāds kosmos, mikrokosmos, kur noteikti viss kaut kas, ja, tā nav tikai dziedāšana un tā nav tikai, varbūt, tēlošana, tas ir vesela tāda. Es arī domāju, ka opera pati par sevi ka māksla ir ļoti multidimensionāla, ļoti dziļa un ļoti svarīgi atzīmēt to, ka operā pirmkārt ir svarīgs dziedātāja balss. Tas ir pirmais un operā principā obligāti jābūt orķestrim, kas arī ir ļoti svarīgi. Es jūs tā daļi pieteicu raidījumu sākumā kā soprānu un kā tenoru, bet mūsu raidījumu skatītāji ir arī noteikti tādi, kas nezina, ko šie vārdi apzīmē. Varbūt jūs varētu pastāstīt tos balsu iedalījumus. Un... Ne tikai skatītāji. A, to arī nezinu, jā. Arī Andris nezinu. Pastāstiet lūdzu Andrim, un ko tad nozīmē būt par soprānu un ko nozīmē būt par tenoru? Ļoti labs jautājums. Pirmkārt, tas ir balsu iedalījums. Bet man ļoti gribās ticēt, ka balses iedala pēc tā, kā pašam ir ērti dziedāt un kur skan vislabāk. Teiksim, ir sievietes ar zemāku balses skanējumu un viņām ir daudz skanīgāka balses, teiksim, zemākos reģistros. Tad, piemēram, mana balses labāk atsaucās augšā. Bet es gribu vēl nedaudz sarežģīt šo jautājumu, jo būtībā šīs te balsu grupas, kas dalās jūs pieminētā soprāna tenori, vēl ir arī basi un arī mezzosoprāna, teiksim tā, Bet tas viss dalās vēl vismaz sešās apakš kategorijās, un nemaz tas nav tik vienkārši. Un atrast to savu nišu nemaz tik ātri arī neizdodas. Tas nāk ar laiku, un bieži vien balss arī mainās līdz ar vecumu, un līdz ar, teiksim, gadiem vai hormonālo sastāvu un tam līdzīgi. Jums arī ir tā apakš kategorija katram? Ir, jā. Jā. Noteikti. Es, piemēram, esmu liriskais soprāns. Liriskais soprāns, jā. Tā ir. Man tā apakš kategorija ik pa laiku mainās. Un tas ir normāli, jo mūsu balss, viņš ir mūsu ķermenī, un ar gadiem mēs paliekam kā kuru, nezinu, gadu lielāk, mazāk, un līdz ar to balss arī uz to arī atbildi, jo tas ir daļa no mūsu ķermeņa. Tā balss var palikt lielāk, tā balss var palikt mazāk, bet ar gadiem tā balss vispār viņa apaug ar konkrētām krāsām, ar pieredzi, un viņa paliek principā lielāk. Es domāju, mēs esam gatavi atkal dzirdēt jūsu balsis. Je vis seul dans
Tāpēc, ka vēroju tavu dziedājumu un skatos, ir kas saka, kustības ar rokām ir tā vai šādi. Tas tā apzināti notiek vai kaut kādā brīdī konkrētajā, kā saka, dziedājumā tev prasās tā darīt? Ļoti labs jautājums. Un ļoti labi, ka tu to prasi tieši man, jo šī man ir ļoti aktuāla tēma pēdējā laikā. Jā, jo es esmu no tiem, kas ir ļoti kustīgus skatuves. Un patiesībā man vajadzētu domāt par to, lai es to nedaudz mazinātu. Ko es arī cenšos darīt, jo nu, pat mēs nesen ar Veroniku arī dziedājām un eksāmenu maģistratūrā, un nu, tad tur gāja vispār viss pagājis. Tā kā tehniski tam nevajadzētu būt daudz,
Es mācos atrast robežu, bet, protams, šis ir grūtāk nekā būt, teiksim, operas iestudējumā. Jo tad, kad mums jau tiek dota gatava režija, tiek dota horeogrāfija, tu jau zini, ko darīt. Attiecīgi tev nav vairs šis. Šeit tu stāvi, tu esi ja, priekšā skatuvē un klausītāji un visi tevi redz. Un tu gribi tās emocijas it kā pateikt, bet pareizi būtu emocijas izlaist caur balsi, nevis caur rokām. Ja, bet šis ir vēl posms, kurā es esmu vēl procesā. Ja. Zinu, ka Mišam daudz labāk šo sanāk kontrolēt. Kā kur reizi? Vispār es nesen esmu apskatījies savu veco ierakstu no mediņu laikiem, kur es gandrīz pirmo reizi biju kāpis uz skatuvi un dziedāju klasiku. Nu, tur bija ārprāts. Es skatos, es vienkārši neticēju savām acīm, kā varēja vienkārši šī daļa būt mierīga un šitā vienkārši iet tā ar savu dzīvi dzīvot. Tas bija roku kustības. Ar rokas, tāp citu vokālisti trenē elpu. It īpaši ar šo, tāpēc, ka tad mums sāk strādāt šī vieta, kas atbild nu, faktiski par, jā, par daudzām vokālām, par tehniku, un tad aiziet šis variants, jā, tas ir. Nu, tad laiks klausīties nākamo skaņdarbu. Simo
Tad nu paturpināsim par tām tehniskajām niansēm un nedaudz parunāsimies arī par balss saitēm. Šī raidījuma ietvaros daudz mākslinieku mums jau arī ir pastāstījuši, kā viņi ievingrina savas balss un pat daži šo to mums parādījuši. Bet es tomēr vēlētos, varbūt, Mihail, tu mums varētu nu, tā kā parādīt kādu paraugu demonstrējumu par to savu iemīļotāko balsi nu, vingrinājumu. Tas ir pavisam vienkārši. Es atnāku uz operu un laikam, pirmā skaņas, ko es vienkārši sāku kaut ko murmināt tā, uz vienkārši es kaut ko uzspiedu uz klavi un tā un tā kaut kādas pusstundiņas, kamēr es jūtu, ka tas balsaits un tas aparāts, viņš pamazām jau pamodās un tā. Tas, es īstenībā nekad nezinu, kādus vingrinājumus dziedāt, es viņus tā kā dienu no dienas es pats viņus izdomāju. Tas var būt tā kā gandrīz tā kā maza stirnīņa un tā visu laiku. Viktorija, es saprotu, ka tev šī tēma ir jo sevišķi tu. Jā, šī ir tiešām mana tēma, bet es gan vairāk gribētu norādīt, ka mēs runājam par balss iesildīšanu, nevis par balss par iedziedāšanos. Jo iedziedāšanās un balss iesildīšana tās ir divas dažādas lietas. Un es pavisam nesen esmu uztapinājusi maģistra darbu par tēmu sašaurināt vokālā trakta vingrinājumu. Ļoti saržģīti sīkāk nestāstīšu, bet viens no šiem vingrinājumiem saucās fonācija salmiņā. Un to var izcilā kārtā darīt arī caur ūdeni, ar ūdens pudeli, var arī bez. Es mazliet nodemonstrēšu tādien. Tīri divos vārdos, kas notiek. Tajā brīdī, kad mēs pūšam gaisu salmiņā, daļa gaisa iznāk ārā, ko var redzēt burbuļos. Šajā gadījumā var redzēt. Un daļa gaisa atkal atgriežas atpakaļ saitēs. Tātad gaiss, kas nāk ārā, satiekās ar gaisu, kas nāk atpakaļ, un veidojās spiediens. Šī spiediena rezultātā balss saites sāk darboties ļoti labi. Viņām ir visoptimālākā noslodze tajā brīdī. Viņas konkrēti šietim balss saišu muskulīši sadarbojas savā starpā visērtākajā iespējamā veidā, sniedzot gan iespēju pat satrenēt muskulatūru, gan iesildīt, gan arī faktiski būt gatavam dziedāt. Jo dziedāšana, tas ir tas pats profesionālais sports, man tā gribētos teikt, jo jebkurš profesionāls sportists savus muskuļus iesilda, pirms dziedāšanas, un tas pats būtu jādara arī vokālistiem. Tas ir tas, ko mēs darām. Katram, protams, ir savas metodas, bet... Šitādu vingrinājumu bērns var mierīgi, kā saka. Jā, un īstenībā es arī saviem skolniekiem, man ir arī daži, kuriem es arī ļoti labprāt iesaku darboties kopā ar bērniem, jo bērniem ļoti patīk, un vispār skaidrs, kas ir jādara, jo tā burbuļu pūšana. Tur gan sākas tehnisks nianses, ja? Jo burbuļiem ir jābūt līdzeniem atkarībā no vingrinājuma, un arī līdzīgi, kā Mihails teica par to, ka viņus var ļoti variet. Var gan tāds, gan šitāds, gan arī to var darīt bez. Ja? Ūdens iztecē. Bet dažādi iespējams versijas. Bez tevis vēl kāds izmanto šo salmiņa metodi? O jā, ja? Jā. Es redzu pirmo reizi. Šo metodu pasaulē zina jau apmēram 100 gadus. Latvijā par to zina maz, bet ir, kas zina. Un, teiksim, man vokāla pedagoģi Irma Pavāra izmanto. Bieži vien viņi var redzēt akadēmijas gatņos, tad, kad varēja vēl. Viņi iet un var pudelīt. Sāgā kaut ko savā nodabā un darās. Un šis tiešām ir ļoti labs veids, kā saites, piemēram, piedabūt atkal darboties pēc kārtīgas noslodzes, piemēram, ja kas ir aktuāli dziedātājiem, jo bieži vien sanāk nu, tā ritīgi pastrādāt, un tad tās saites dabūt atpakaļ runas reģistrā ir diezgan neiespējami. Un tad šis ir tas veids, kā to var izdarīt. Es domāju, mēs esam nobrieduši nākamajam priekšnesumam. Confida, mal cauto il cuore, pur
sì felici a pieno chi su quel seno non li va amore la donna è oppi qual più malvento muta da cena tu e di pensier Mihail, jā, esam pamanījuši arī, ka mums ir pie klavieriem cilvēks koncertu meistara šodien Veronika Rinkule. Labvakar jau vispirms jāsaka, nav sanācis ar jums vēl aprunāties šodien. Veronika, man uzreiz cilvēkam, kurš no mūzikas saprot tikai tik daudz, ka tās ir klavieris, skan dziesma un ir vēl arī citi instrumenti, man vienmēr ir uzreiz tāds jautājums, varbūt dažreiz viņš diezgan neveikls varētu likties. Kāpēc tās klavieres tagad ir šitik puspavērtas, kā saka? Jo es esmu redzējis, ka ir vāks līdz galam vaļā citi spēlē, citiem varbūt ciet, citam līdz... Tas tam ir baigā nozīme, un kāpēc jums viņš ir šāds tagad? Labvakar vispirms, jā. Nu, jāsaka, protams, ka šīm novietojumam ir ļoti liela loma, tāpēc, ka parasti ar atvērto pilnībā atvērto vāku spēlē vai nu solo koncertus, vai nu kamera ansambļus ar lielākiem sastāviem, kā arī kameru mūziku, bet nu, šis tā kā mazāks domāts saspēlē ar dziedātājiem. To mēs parasti izmantojam. Un ko koncertmeistars dar tajos brīžos, ka solists nu, piemirst, kas viņam ir jādara? Jums it kā tā partitūra iet uz priekšu, bet nu, solists ir apmulsis. Jā, nu, godīgi sakot, man ir bīži diezgan daudzi tādi piemēri, kad es biju palikusi viena pati. Nu, neko, vienkārši jāspēlē. Uz priekšu un nekādā gadījumā nav tas jārāda citiem. Vienīgi uz to citi... solista tās dusmīgas skatiens. Nē, jo tajā brīdī solists ir tavs labākais draugs, kurš tev jānodot. Nu tā. Okay. Opera, jāsaka, droši vien lielākai daļai cilvēku varbūt nav tas, ko viņi ikdienā klausās, kā saka, uzliekot mašīnā braucot vai mājās ieslēdzot kādu mūziku. Kā ir ar jums? Jūs mājās nesot, teiksim, darbā klausāties operu, vai tas ir kāds cits žanrs, kurš ir mīļākais? Varbūt, kā saka, tad tiek izlaisti mati, uzvilkt ādas jaka un paskaļo. Protams, mājās es klausos ļoti daudz operu mūzikas, jo tas ir mans ikdienas darbs strādājot mūzikas akadēmijām. Bet mājās man pietiek arī ar citām mūzikām, jo visi mani ģimenes locekļi spēlē kādu instrumentu. Cits nu čelu, cits arfu. Cits arī klavieris, bet, protams, ka es klausos arī, nu tā teikt, mūsdienu mūziku, bet tikai sežot mašīnā, vakarā, braucot mājās. Kāds un būs? Tas varētu būt tāds riktīgs roks, varētu pateikt. Atkal, nu, par manu tēmu, ļoti labi. Kāds būs nākamais skaņdarbs, nākamā dziesma, nākamā tēma? Nākamo skaņdarbu mums izpildīs Viktorija, un viņa izpildīs, manuprāt, vispopulārāko āriju. Un tā būs O mio bambino caro, Giacomo Puccini no operas Gianni Schicchi. Oh!
burvīgi, burvīgi. Viktorija, Mihaila, es nu, pat jau arī Veronikai tieši to arī jautāju noslēgumā pirms šīs burvīgās dziesmas. Kas tad ir tas, ko jūs varbūt paši klausāties? Kā saka, kurpnieks bez kurpnēm staigā vai opera dziedātājs klausās kaut ko citu kā operu? Izcils jautājums. No, īstenībā man ir pretjautājums uzreiz. Tu gribi zināt manu mīļāko latviešu grupu? Vai tāda tu gribi zināt? Jā. Kura tā ir? Man mīļākā grupa ir Koltu. Nu, protams, pilnīgi jā. Noteikti. Kurš gan būtu uzmanējis? Nē, bet uzmanējis? Pilnīgi nopietni. Es īstenībā pēdējos divus gadus diezgan intensīvi klausos roku mūziku un pat nedaudz varbūt pat... Kaut ko nedaudz varbūt smagāk, lai cik tas jocīgi varbūt neizklausītos. Un no ārzem grupām man ļoti patīk Winger. Varbūt tāda ir dzirdēt. Un Whitesnake un tam līdzīgi. Tā kā jā. Jā. Un Mihails, arī jūs to pašu, kā saka, smago pusi? Jā, man jāatzīstās. Man ļoti patīk rock mūzika, new metal. Tas ir vienkārši kaut kas nenormāls, kas lādē, iedvesmo. Tas nāk no jaunatnes, kad mēs spēlējam grupās. Tas ir vienkārši tas, kas tuvu sirdī. Un starp citu, Viktorija man iepazina ar grupu Colt mašīnā, un es biju ļoti patīkami pārsteigts. Tiešām, kā man patīk tas skanējums un to, ko tie džeki dara, tas ir forši. Dzirdēji džeki tur dēlī, ja? Es tā sapratu, jā, džeki tur dara ļoti labi. Ā, es atvainojos. No, redz, mani vēl jāiepazinās tuvāk. Tas fragments, ko mēs rādījām, Mišam bija, tu vēl tur nedziedāji, bet jā. Tas labi, nu, zin kā viņš teica, Džeki dzied, es sapratu, tas nav vēl par mani. Nē, bet tiešām forši. Līdz šim esam dzirdējuši jūs katru atsevišķi. Ir arī kāda dziesma, kur jūs kopā? Protams. Nu, kur var nebūt duet? Varam dzirdēt? Noteikti. Colpevo il sono su tutto cara Io so che fine preso mi sei Da questo palpito si andò a mi impara Senza desistere più non potrei Ma son quel vito va ritrovato Credi che cedere non può d'onor Scorra l'affanno donna dorata Me perdona il genitor Chiudi per torni l'aria son io Ma solo morta mi rende Noi la più dividermi potrà da te. Oh,
Uz dzīvās skatuves šeit pat Ogrē Latvijas Nacionālās operas un baleta tenors Mihails Čiļpājevs. Klau, Mihail, tu jau kopš 2013. Gada esi solo mākslinieks Latvijas Nacionālajā operā un esi arī nospēlējis ļoti daudz lomu, turklāt ar lieliskiem panākumiem, bet ja liktenis būtu lēms citādi, tad šobrīd es tevi būtu varējusi saukt par savu kolēģi. Kā tu tā no rokmūziķa statusa nokļuvi operā? Tu zini, es teikšu godīgi, man jāatzīstās, man nekad nebija tas plāns kļūt par opera dziedātāju. Man, lai es savu profesiju neapkaunotu, bet es gribu teikt, ka toreiz man likās tas pavisam garlaicīgi. Bet tas tikai nozīmē to, ka es nebiju pietiekami izglītots, jo operai vajag zināšanas, intelektualitāti, operai ir jāiebrauc ar smadzenēm un jāsaprot to visu struktūru. Un vispār, nu, ar laiku es iemācījos to mīlēt. Un, problēma ir tāda, ka man tas sanāk. Un, līdz ar to man nebija nekāds cits iespējas vienkārši ticēt saviem spēkiem un attīstīt to. Sākumā tas likās pagrūtu, jo opera...
ja mēs runājam par rock mūziku un vispār par to visu kustību, tur nav nekādu there is no limit. Ja tur ir tā kaste ir atverta, tu gribi darīt to vienkārši, nu, kas tev nāk prātā, tu dari. Operā tā nav. Operā mums ir konkrētas līnijas, caur kurām mēs nevaram pāriet, jo tad, ja mēs pārējām, tas vairs nav opera. Ir ļoti daudz noteikumu, stila noteikumu, un viss tas ir grūti, bet tā ir māksla. Bet tomēr, kas bija tas grūdienis tev no tās rokmūzikas, pamanīt pēkšņi, ka ir opera, un tev tur nokļūt? Tev kāds padomdevējs bija vai kādi ieteikumi no malas? Vai kā tas notika? Zini, tas notika pavisam nejauši. Tu runā par, kā es nokļuvu uz teātri? Jā. Teātri, jā, tas ir maģisks stāsts, jo es nokļuvu teātri nepateicoties savam balss, kāda viņa man toreiz bija. Jo man toreiz, nu, es biju jauns, 23 gadi, tas priekš tenora, tas ir maz, tas balss viņa... Viņa nav kopta, viņa nav izaugusi, viņa nav pieredzes, bet daudz cilvēku dzirdēja tam perspektīvu. Bet es biju ļoti akrobatiski attīstīts. Es pirms tam dejoju šodienas kolektīvos. Mēs uzstājāmies dažādās pasākumos, kur bija ļoti pieprasīta akrobātika. Un man tā paveicās, ka opera iestudēja... Sergeja Prokofjeva opera Mīlu trim apelsīniem. Un viņam bija doma, ka viņam vajag atletisko dziedātāju, jo, nu, ticiet, man opernieki nestaigā uz rokām un netais salto. Un man toreiz tas bija dīvaini, jo es to darīju. Un es atnācu uz atdziedāšanu, es teicu, es varu to izdarīt. Viņa tā uz mani paskatās, nē. Es saku, nu, es to varu izdarīt. Viņa prasa atdziedāt, es saku, es varu nodziedāt. Es uztaisīju saltu, pastaigāju uz rokam un paņēmu augšēju noti. No tā brīža es esmu Latvijas Nacionāla operas solists. Nu ko, ir laiks Mihēlam iedot mazu atpūtas pauzīti un aicināt uz skatuves atkal atpakaļ Viktoriju. Viktori, Mihails mums jau, kā saka, atklāja to savu nonākšanu uz operas skatuves, to noslēpumu, no kurienes viņš tad, kā saka, līdz turien nokļu. Kāda ir tā tava priekšvēsture? Kā tu nonāci līdz šādai dziedāšanai? Vai tas jau bija, jau saka, aizejot mūzikas skolā, jau bija skaidrs, ko darīsi? Nē, nē.
Es tiesa esmu gājis mūzikas skolā, bet man bija pilnīgi cits profils. Es domāju, ka es būšu pianiste. Līdz vienam brīdim, kad es dzirdēju, kā spēlē Vesterts Šinkus, un es sapratu, vai nu es spēlēju kā viņš, vai nu es nespēlēju. Līdz ar to, nu, tur bija izdarītas izvēles. Bet līdz dziedāšanai es nonācu salīdzinoši vēlu. Vēlāk noteikti nekā parasti cilvēki līdz tam nonāk, bet tas bija vairāk stāsts un arī tāda diezgan sagadīšanās, jo es atceros, ka es izdomāju, ka man galu galā gribas darīt kaut ko radošu. Un es izdomāju, kāpēc gan es nevarētu dziedāt korī, jo es to diezgan daudz esmu darījusi, un es sapratu, ka ir taču kori, kur maksā naudu par to, ka tu dziedi, un ko es izdarīju, es piezvanīju pazīstamam cilvēkam, kas dzied radio korī, pie Sigvarda Kļavas, un es teicu, klausies, es gribu dziedāt, nu kad es varu sākt? Viņš uz man tā paskatījās tā, tu vispirms iemācies dziedāt. Un man bija tāds, pagad tu to man saki? Kopš tā brīža es sāku apmeklēt vokālo pedagogu, un jo vairāk es to darīju, jo vairāk es sapratu, nu, ka štelle ir tajā, ka tu dziedi pats nevis kopā ar citiem. Un vēl pa vidu sanāca Sigvardam padziedāt, un Sigvards man nepaņēma. Un es domāju, labi, ka tā. Līdz ar to es lēnām attīstīju savu ceļu. Nu, nevar teikt lēnām, jo tā karjera ir izaugusi diezgan veiklā laikā. Faktiski šis ir 6. Gads, kad es dziedu. Bet jā, manā kontā jau ir pirmā loma operā, un es esmu ļoti, ļoti priecīga un pateicīga par to. Sigvards tagad pirkstos nekoši, ka viņš... Sigvards nezinu, bet es zinu, ka mums nesen bija arī raidījums, kurā es viņam personīgi pateicu paldies, ka viņš man nepaņēma radiokori. Un tas bija tāds interesants, viņš tā uz mani ļoti interesanti paskatījās un tā nesaprotam norēģēja, bet es viņam tā no sirds pateicu. Un, nu, paldies, citādi es nebūtu tur, kur es esmu. Tu teici, tev pirmā loma vai tiešām tā ir vienīgā? Ne? Tā bija pirmā, pagaidām vienīgā, jā, bet, nu. Laiks rādīs. Ir kāda sapņu loma, kur protams, teikt, bet protams, bet es šobrīd es tā negribu teikt, ka tā ir tāda viena sapņu loma. Es īstenībā esmu gatava darīt jebko, kas atbilst manai balsī. Un, jo mana tā patiesā un dziļākā vēlme ir vienkārši būt uz skatuves. Es nevaru nebūt. Es, tā kā mans skolotājs teica Uģis Brikmanis, es nevaru nedarīt. Un es gribu apvienot šo aktieru meistarību kopā ar dziedāšanu, ar būšanu, visā šajā sintēzē kopā. Un tas ir tas sapnis. Nav svarīgi, vai tā ir Traviet, vai tā ir Violeta, vai tā ir Džulieta, vai tā ir Margarita, bet vienkārši būtu šis skatus. Tu pieminēji, ka tu esi tomēr pianista. Un es tomēr es domāju, ka varētu kaut kā, nu, Andris tā jau skatās tā kā, uz mani, ne uz mani, ne, tagad tev būs jāskatās uz Viktoriju, tāpēc, ka es vēlētos, lai viņi tieši tev nospēle. Man. Jā, tev, tāpēc, ka bieži vien šeit arī raidījumā mākslinieki šo to uzdāvina man, tad es nolēmu, ka varbūt Viktorija varētu uzdāvināt tev kādu nelielu klavieru skaņu darbu. Ko dāvina tev man tagad interesē? Dziesmu skatienas un sarunas. Jā, mēs jau sēcinām, uz mani tikai bundzinieki skatās. Tev vajadzēs paturēt manas cimdus. Labprāt. Viens. Es šitā tikai. Cik forši? Ļoti īsts fragments. Un kamēr Andris priecājas par tikko saņemto dāvanu. Cimdiem? Nu, nē, cimdus tu atdos Viktorijai par skaņdarbu. Paldies. Mēs aicinām atpakaļ uz šīs skatuves arī Mihailu. Приезжая под шоры, я взглянул на небеса. И восполнил ваши взоры, ваши синие глаза. Хотя грустно очарован вашей девственной душой, хоть вампиром именован я в губернии Тверской, но колен моих перед вами преклонить я не посмел, и с душевными мольбами вас тревожить не хотел. Упиваясь неприятно хмелем светской суеты, позабуду, вероятно, ваши милые черты. Легкий стан, движение, стройность,
осторожный разговор. Эту скромную спокойность, хитрый смех и хитрый взор. Если ж нет, если ж нет, по прежнему следу ваши мирные края. Через год опять заеду и влюблюсь до ноября. Mihail, Viktorija, cik tad jūs ilgi jau esat kā duets? Mēs esam. Nu, tagad mēs esam duets. Jā. Īstenībā tas ir mūsu, es pareizi saku, otrā reize. Man šķiet, ka bišķiņ vairāk. Pirmā reize bija Sigulda Populis. Sigulda, jā, tad mēs pirmo reizi dziedām kvintetu. Tad mums vispār bija kopā. Vai es neatceros, piedot, vai mēs bijām kopā izrādē, spēlēt dansoju? Viņš ka nē, izrādē mēs nebijām, bet mēs esam bijuši daudzos mēģinājumos. Ņem tādu jauku diskusiju šobrīd notiek jūt. Jā. Mēs mēģinām atcerēties. Tā pagaidi. Netraucējiet. Netraucējiet. Jā, bet nē, mēs šķiet, ka Miša vienmēr ir bijis kaut kur man apkārt, jo nu, man, es ļoti augstu viņu vērtēju un gan tehniski, gan cilvēciski un man ir milzīgs prieks, ka viņš ir piekritis ar mani šeit būt. Tā kā, paldies tev liels. Paldies tev, man ir liels prieks ar tevi muzicēt, ar Veronika, ar tevi. Paldies, ka tu ar mani esi kopā šeit šajā raidījumā. Paldies arī mūsu brīnišķīgajai koncertmeistarei Veronikai, ir vienkārši fantastiski. Ah, cik mīļi palika, nezinu, forši. Silti, rozo fonu vai kaut kur. Viktorija jau atklāja, ka viņai viena loma, ja, operā tagad. Mihail, cik tev tās lomas? Es vairs neskaitu. Vairs neskaitu pat. Mm. Viņi nāk, un sākumā, nu, es vēl pirms 3 gadiem es zināju, cik man ir manu portfolio, bet tagad es vairs nevaru to izsekot tiešām daudz. Esot uz skatuves, tas dueta partners, nu tomēr kaut kā ir jāiepazīst, lai tās lomas būtu tādas ticamākas. Mihail, vai tu, piemēram, zini, kāds ir... Nē, es sākšu otrādāk. Viktorija, vai tu zini, kāds ir Mihaila hobijs? Hobijs? Jā, es zinu, ko viņam patīk darīt? Giču, ja es tā varu izteikties. Giču. Elektriskā ģitāra, vai ne? Es zinu, ka viņam ir studija mājās, un viņš tur ritīgi ņemās ar savu interesanto elektronisko roku, jā, pareizi? Elektrisko roku, tu mīļika. Kāda elektriskā ģitāra tev ir? Jā, man ir īstenībā divas elektriskas ģitāras, Stratocasters, PRS style viena, un tikko nesen nopirku basģitāru, man sagribējās iemācīties arī basģitāru. Un vai tu, Mihail, zini, kāds tad ir Viktorijas hobijs? Nu, man liekas, ka tāds pats kā man. Spēlēt giču? Nē, spēlēt giču, bet hobijs. Paga. Es zinu, ka viņai patīk realizēt projektus Fīverā. Tas ir tas? Tas kaut kādā mērā ir arī hobijs, jā. Bet vai tu zini, ka Viktorija prot braukt ar motociklu? Es to nezināju. Es arī nezināju, ka viņa spēlē klavieres tik forši. Tā kā, jā, viņa ir ļoti daudz pārsteigumu. Tas ir forši. Tu tiešām brauki ar motociklu? Jā, es krūtu. Oh my god. Wow, krūta. Kā uz nākamo izrādi kaut kur ārzemēs, viņi tev aizvedīs mierinkas. Aiz mugurē uzcels. Es neesmu nevienu vedus, gan es braucu diezgan daudz gadus, bet es neesmu nekad nevienu vedus aiz mugurē, jo es tiešām gribu atbildēt tikai tajā brīdī, kad es esmu pie moča stūža tikai par sevi. Līdz ar to es baidos kādu vest. Bet nav tā, ka tu tikai pa ielu brauci to moci? Jā, bija tāds periods, ka bija jāpierāda dzīvē, ka es kaut kas esmu, un tad, starp citu, tad es vēl nedziedāju. Un tas bija amatieru līmeņa sacensības trasē. Bija tāda durka reisinga, ko vadīja Arču, vecais Arču bija tāds interesants cilvēks. Un tas kaut kādā brīdī tā bija tāda reliģija vairāk vai mazāk, ka tu esi tajā vidē, un tad tu brauc, un tu mācies, tur sagāst trajektorijas. Nu jā, un tas bija tāds periods. Nu jā, un tad periods beidzās. Es ceru, ka ar operas dziedāšanu tā nebūs. Viss ir jūsu rokās. Labi, mums ir patiesi prieks redzēt jūs šeit uz Ogres dzīvās skatuves un baudīt to, ko jūs sniedzat. Mums tad
noslēdzošais priekšnesums, ko tad mēs redzēsim? Tad beidzot jūs otro reizi abus kopā? Es teiktu, ka trešo, bet man ir vienkārši intuitīvi tāda sajūta, ka tā ir trešā reize. Bet mēs varam palikt arī pie lai ir trešā, jo visam ir trīs. Jā. Labi. Trīs vienīgi. Sole cercando primavera di viole nidi d'amore di felicità la mia piccola rondine partì senza lasciarvi un bacio senza addio partì. Non ti scordo. Raidījumu piedāvā Ogres novada pašvaldība un Ogres novada kultūras centrs.